Kad Latvijas Radio Big Bands uzrunāja mani piedalīties projektā, pirmais, ko darīju, iegāju YouTube. Klausījos grupas ierakstus, lai saprastu, kāds skanējums ir viņiem tūs un kopā spēlējams. Pēc tam izveidoju šo programmu. Tā saka viens no zināmākajiem saksofonistiem mūsdienu džeza pasaulē, Bobs Mincers, kura vienīgais koncerts Rīgā kopā ar Latvijas Radio Big Bandu izskanēja VF Kultūras pilī. Viņš ir aranžējis ap 500 skaņdarbu un piedalījies divreiz vairāk ierakstos, bet ar grupu Yellow Jackets ir saņēmis Grammy balvu. Viens no šīs grupas skaņdarbiem izskanēja arī 8. jūnija koncertā, bet pavisam programmā bija 8 džezmeņa radītie darbi. Tā ir izlase no manis rakstītajiem skaņdarbiem Big Bandam pēdējo 40 gadu laikā. Tā ir mūzika, kuru man patīk spēlēt. Tā ļauj improvizēt augstākajā līmenī, turklāt ar dažādu grupas mūziķu solo partijām. Tā atklāja profesionalitāti un vienkārši ir skaista mūzika, kuru spēlēt. Un vēl tā ir spēja atrast vienotu muzikālu valodu, kurā organiski iekļausies galvenā džeza skaņdarba partitūras daļa – improvizācija. Improvizācija ir mūzikas radīšana uz skatuves, spontāna kompozīcija. Tā to par profesionālām iemaņām, vieglumu, spontanitāti un sarunu. Tādēļ ar grupas muziķiem ir jāatrod veids, kā sarunāties vienā valodā un piedzīvot šos spontānos radīšanas brīžus. Tāds vienmēr ir bijis mans mērķis. Džess vispār ir par sarunu. Nevis par to, ko es varu ekskluzīvi pateikt, bet ko mēs visi sakām un kā kopā radām vienotu attēlu. Kopā ar Latvijas Radio Big Bandu šo vienoto attēlu izdevās radīt nevainojami. Un galvenokārt tā iemesls ir, ka Mincera džeza valoda mūsu mūziķiem ir labi pazīstama. Es esmu uzaudzis ar viņu skaņu, ar viņu ierakstiem jau no 90. Gadiem. Nu, tā ir tāda, nebaidīšos teikt savu elku, satikt dzīvajā, dzirdēt, runāt, paēst pusdienas kopā. Tā ir milzīga tāda enerģijas un pieredzes apmaiņa, un tas arī daudz ko saprast. Jābūt pacietīgam, jāizdara mājasdarbs. Un jādarbojās. Šobrīd Kārlis Vanaks un Latvijas Radio Big Bands gaidīja un plānoja 5 gadus, jo, lai gan Bobam Minceram šogad apritēja 70, viņa studijas ierakstu un koncertu grafiks joprojām ir visnotaļ noslogots. Man ir pastāvīgas attiecības ar Rietumvācijas Radio Big Bandu Ķelnē. Pagājušajā nedēļā pabeidzām darbu pie viena funk projekta un turpināsim ar skaņdarbiem Ziemassvētku programmai. Tāpat kopā ar Yellow Jackets drīzumā ierakstīsim jaunu albumu. Vēl man top solo projekts Parīzē klasiskajam saksofonam un programma duetam ar ģitāru Ņujorkā. Tā ka ir ko darīt, un tas ir lieliski, jo tas vienmēr ir iemesls ikrītu pamosties. Jānis Lācis, Mārtiņš Prieškauns, Latvijas televīzija.